Šanti, esiet sveicināti, un šī būs īsa, 15 minūšu īsa meditācijas sesija, kurā mēs meditēsim uz elpu, uz dziļu, garu elpu. Praksa būs nomierinoša, dziedinoša, relaksējoša. Tā kā, ja esat gatavi, lūdzu, izturiet šīs 15 minūtes, neskipojiet uz priekšu atpakaļ, gribat piedzīvot noslēgumā mieru un labu sajūtu, tad meditējiet kopā ar mani un iekārtosimies pozā, savā asanā vai sēdus krēslā. Varat arī guļus uz muguras gulēt. Svarīgi, lai jūs šīs 15 minūtes varat nekustēties. Un pieņem, ka jūs jau esat iekārtojušies, pievēruši acis. Acis var turēt arī vaļā, bet tad tās fokusējiet vienā punktā. Ar acīm ciet būs vieglāk meditēt, atslēgt ārpasauli, kas ir ļoti svarīgi meditācijā. Ka mēs virzam uzmanību uz iekšu, uz iekšpasauli. Ja esat acis pievēruši, mēģiniet noskaņoties, sajust sākumā savu ķermeni, relaksētu, atslābinātu, mierīgu, nekustīgu. Domās pievēršiet uzmanību, vai kājas ir ērti noliktas, vai tās ir atslābinātas. Vai mugura ir taisna. Pleci līdzsvarā. Galva taisna, zods taisns. Vai seja ir relaksēta, atslābināta, acis nav sažmiegtas, piere nav uzvilkta, viegls smaids varbūt sejā, vai vismaz lai nav sasprinzinājums. Ķermeņa priekšpuse relaksēta, ēders relaksēts, rokas, viss ķermenis nekustīgs, mierīgs un relaksēts un apzināts. Iesim tālāk. Tālāk mēs nedaudz pavērosim prātu, domas. Kad jūs sākat meditēt, tad domas ļoti traucē. Prāts skraida, prāts ir nemierīgs, tam patīk kustība. Tāpēc jums tik ļoti patīk sēdēt Instagramā vai YouTube'ā, kur visu laiku mainās kadri. Meditācijā kadrs ir viens un nemainīgs. Tā ir jūsu iekšpasaule. Pavērojiet domas, mēģiniet neaizdomāties. Domas arī mēs varam vērot. Atnāk doma, aiziet doma. Apmēram tāpat, kā jūs sēžat upes krastā un vērojat, kā upe aizplūst, kā ūdens aizplūst, viļņi aizplūst. Jūs paliekat uz vietas. Līdzīgi domas nāk un iet. Mēs tās laižam vaļā, neaizdomājamies. Ja jūs esat apzināti, klātesoši, tad jūs neaizdomāsieties. Ja jūs pazaudēsiet šo fokusu, tad jūs aizdomāsieties. Bet tas nekas. Virziet uzmanību atpakaļ pie domām un pie elpas. Tālāk mēs pasakosim elpai, elpas ritmam, dabiskai, spontānai elpai. Ieelpa un izelpa. Jūs varat domās pie sevis atkārtot. Ieelpa, izelpa, tad es ieelpoju un es izelpoju. Es ieelpoju un es izelpoju.
Kādu brīdi mēģiniet safokusēties uz elpas ritmu, uz elpas plūsmu. Mēģiniet nepalaist garām nevienu elpu. Es ieelpoju un es izelpoju. Kāda ir mana elpa? Vai tā ir sekla? Vai tā ir padziļināta? Vai tā ir mierīga? Vai tā ir nemierīga? Vai tā ir saraustīta? Vai plūstoša? Kāda ir mana elpa? Pajautājiet sev un atbildiet domās. Ko es tagad domāju? Par ko es tagad domāju? Arī to jūs varat pajautāt. Ja jūs uzmanīgi apzināti klātesoši vērojat elpu, tad pamanīsiet, ka elpa lēnām nomierinās, ritmizējās, sāk pagarināties. Un tas ir tas, kas mums arī vajadzīgs, un tā būs mūsu šīs dienas meditācijas tēma. Mēs pagarināsim elpas, elposim dziļi, ritmiski un viegli. Koncentrēsimies uzmanību uz vēdera apvidu, kur ir vēders. Iesākumā pavērojiet, vai ar elpu vēders kustās, vai pie ieelpas vēders iet uz priekšu, un pie izelpas tas atslābinās un nāk atpakaļ, vai neiet. Ja neiet, tad jūs elpojat sekli, un mums būs jāpagarina. Jāpadziļina elpa ar vēdera muskuļu palīdzību. Tad pie ieelpas nedaudz paplatīsim vēderu uz priekšu. Ļausim vairāk gaisam ieplūst. Un arī izelpu. Atslābināsim vēderu un ļausim vēderam atgriezties sākuma stāvoklī. Un atkal. Koncentrējamies uz vēdera kustību, palīdzam nedaudz ar spēku, ļoti nedaudz. Un elpas būs garākas, sajūta, ka vēders izplešās, kā balons. Un tad jūs izelpojat un atslābinat vēderu. Un no jauna. Šī ir vēdera elpa. Mēģiniet noturēt uzmanību uz elpu un uz vēdera kustību. Ieelpa, vēders izplešās, izelpa, atslābinās. Ja jums domas aizvien vēl klejo, turpiniet ar mantru ieelpa un izelpa. Ieelpa un izelpa. Ja domas netraucē, prāts ir mierīgs, turpiniet fokusēties uz vēdera kustību, uz elpas dziļumu. Un ar katru ieelpu jūsos ieplūst miers, spēks. Un ar katru izelpu mēs atslābinamies, izelpojam ārā lieko.
Ar katru ieelpu jauns spēks, jauna enerģija, jauns gaiss, jauns skābeklis jūs piepilda. Un arī izelpu jūs atslābināties un izelpojat visu lieko ārā. Un saglabājot šo ritmu, mēģināsim iet vēl tālāk, pagarināt vēl vairāk ieelpas. Šī bija vēdera elpa, nākamā būs jau dziļā elpa, jeb jogas elpa. Un šeit mēs sākam ar vēdera ieelpu, vēders piepildās, bet ar uzmanību ejam augstāk pie krūšu, plaušu apvidus un iztēlamies, ka arī ar šo vietu mēs ievelkam gaisu. Un plaušas ir pilnas ieelpai noslēdzoties, sekundi vai divas iepauzējam un sākam izelpu. Dziļa, pilnīga izelpa un atkal dziļa ieelpa ar vēderu un turpinām ar krūškurvi. Un plaušas ir pilnas un tad elpojam ārā. Ja, šādi te. Kādu brīdi pacentieties vēl dziļāk ieelpot ar vēderu, ar krūškurvi. Ja, sajūta, ka rības izplašās, krūškurvis izplašās. Ja, tāds kā balons, plaušas mums arī ir kaut kas līdzīgs balonam. Pie ieelpas tās izplašās, pie izelpas iztukšojās. Jā, mēģiniet plūstoši, nesaraustīti, bez steigas, bez stresa. Mierīgi, viegli, ar uzmanību, ar apzinātību strādājam. Tas nozīmē, ka jūs esat klātesoši, jūs apzināties, ko jūs darat. Jūs apzināties, ka vēders izplešās, apzināties, ka krūškurvis izplešās un daudz gaisa ieplūst. Un tad jūs tikpat mierīgi, vai pat vēl mierīgāk un vēl ilgāk izelpojat šo gaisu. Jā, arī izelpa ir līdz galam. Tas nozīmē, ka krūškurvis iztukšojās, vēders iztukšojās. Un varat pat nedaudz izelpai noslēdzoties, ievilkt vēderu uz iekšu. Nedaudz. Un atkal nākamā ieelpa. Un nākamā. Dziļas jogas elpas. Meditējam un elpojam. Nepazaudējiet ritmu, nepazaudējiet elpas dziļumu, bet tāpat laikā arī nepārcenšaties, nevarpoties bez lielas piepūles, bet ar zināmu spēku. Jā, sajūtai jābūt tādai, ka plaušas ir beidzot piepildītas pilnas ar gaisu. Jā, vairāk nav kur ieelpot. Ja tāds sajūta ir, tad jūs esat veikuši dziļo ieelpu, varat sekundi iepauzēt un sākt dziļu izelpu. Un no jauna.
Ja, saglabājam fokusu. Un vēl viena šāda dziļa ieelpa. Pēdējā maksimāli gara, dziļa. Un tad izelpojam ārā. Elpojam dabiski un vērosim šīs prakses, šīs meditācijas efektu. Vienkārši vērojam elpu, vērojam sajūtu galvā, prātā, domās. Jā, ir kaut kas mainījies, jā, varat just dziļāku mieru, varbūt skaidrību, varbūt vēl ko citu. Jā, un pašā noslēgumā sakoncentrējiet skatienu punktā starp uzacīm. Šamhavi mudra, jūs ziniet, ja ne, tad vienkārši skatāmies uz augšu, tā kā uz pieri, bet ar acīm ciet. Jā, un raugoties uz augšu vai uz punktu starp uzacīm, es noskaitīšu 3 reizes mantru OM. Jā, jūs varat man pievienoties, vai varat arī vienkārši paklausīties, uztvert šo mantru kā skaņu. Skaņai ir liels spēks, un tad mēs arī noslēgsim meditāciju. Ja mantra ir izvibrējusi, vēl paliekam ar acīm ciet, pavērojam savu fizisko formu, sajūtu ķermenī, kājās, vai ir kaut kur nogurums, sāpes, diskomforts. Apzināmies, ka mēs sēžam uz jogas paklājiņa, meditējam, mēs esam noslēguši meditāciju. Ļaujam apziņai uzmanībai virzīties uz āru, ieklausieties skaņās, trokšņos, manā balsī un trokšņos ārpus istabas savas. Jā. Ārpasaule mūs jau gaida, esam nedaudz nomierinājušies, atslābinājušies, uzkrājuši spēku. Un varam atgriezties pie ikdienas rutīnas. Jā, lēnām savienosim plaukstas. Tad sabērzēsim tās, lai tās ir karstas, siltas. Un uzmanīgi ar plaukstām noseksim acis aizvērtās, atdosim enerģiju, siltumu no rokām, no plaukstām, atdosim acīm sejai. Ja? Un turam tik ilgi, līdz siltums no rokām ir atdots. Un tad jūs varat lēnām rokas laist nost, vērt acis vaļā. Om Shanti, mūsu dziļās elpas meditācija ir galā. Cerams, ka miers, varbūt arī kādam prieks, vai kāda cita sajūta ir piedzīvot. Esat gatavs dienai, varat turpināt darboties un izbaudīt šo tikko iegūto meditācijas spēku. Visu gaišu, jauku dienu!